mājas paca, nemēs čilin strītā. Brūtas varam noziedot, sauc to labdarība. Un es tūmā precēju, tagad mana dzīve filma. Un es mīlu vērot to, kā sirups manu glāzi pilda. Netīrais trīs, dabilo, tu zini manu skaitļu. Netīrais tik cute, kurce vēro manu smaidu. Fujek lūdzu, piss pojam, neelposi manu kaisu. Fujek tās bazas čīp to... Jo! Jo! Čau! Es esmu atpakaļ šajā spēlē, kas skan šajā dziesmā. Čau! Es esmu atpakaļ šajā vakarā, šajā saimnieks meklēs jau 7. Sēriju. Es zinu, ka šodien iznāca 8. Jā, bet man ir pohuj! Un es skatīšos 7. Sēriju. Tāpēc jau tā mums vēl nav skatīta, jo es vēl nepaspēju, un mēs varam sākt šo strīmu, un mēs sāksim šo strīmu, šo piekdienas 13. Datuma strīmšana ir oktobris 13. Jau Inter, čau Inter, piekdiena 13. Skaims melnā piekdiena, jums patīk melnā piekdiena. Man bija normāli, kas īpaši nenotika, tā kā jā. Mēs varam sākt, mēs sāksim, man ir, lūk šeit, man ir Mitsubishi krekls, jā, man ir Mitsubishi krekls, un mēs varam sākt. Tā kā jā, mēs sāksim ar 7. Sēriju, nezinu, kas tur būs, būs cerams kaut kas interesants. Tā, šī tādā. Tā, cerams, ka būs kaut kas interesants. Tāpēc, jo, iepriekšējā sērijā, es neatceros, kas tur bija, man liekas, tur... Pamodās tās vecens, tad tas vecs viens uztaisīja kaut kādas brokastas uztaisīja viņam, vien tur pateica, ka kafija nav, tad aizgāja prom tā tur mūsu mīļotā iela, kur ir porno zvaigzni, un jā, man liekas, ar to arī beidzās iepriekšējā sērija, tur vairāk nekā nebija. Tā kā jā, let's go, aiziet. Jūrčiks, porno zvaigzni? Jā, jūs nezinājāt, viņa ir porno zvaigzni, tā tur jau, tā tur, kas Jūrim bija, o tā bija viņa porno zvaigzni. Aiziet, Sandi. Nu, kad tad video iznāks? Kurš video? Viņas video, viņai ir daudz video. Sveiciens šovā saimnieks. Sveiciens, kas viņai uz kakla ir? Tas ir kaut kāds magnēts vai kas tas ir? Kāpēc viņai tik liela kakla rot? Saimnieks meklē sievu. Šis ir attiecību šovs, un attiecības ir arī uzņēmušas. Attiecību šovs, no shit, man. Pamatīgu viesulu. Mārtiņš ir aizsūtījis mājās līgu. Ieva? Nu, godīgi sagot, to līgu vajadzēja sūtīt, jā. Nu, viņa nedara viņam pēc izskata, vienkārši pēc izskata. Pati ir pametusi jūras saimniecību, un šajā agri... Kā tu zini, kad viņai daudz video? Vien no viņiem man atsūtīja viens no sekotājiem. Tā kā jā, man atsūtīja, pateica, kad viņi ir, un es pastījos. Tiešām ir. Nu, viņa mazliet jaunāka tur, jā. Bet, nu, nezinu, varbūt viņa filmējās jaunībā, es nezinu. Nu, viņa nebija tur nereāli jauna. Viņa tur bija, nezinu, kāda 5 gada apakaļ varbūt. Vot, un viņam to... Un vēl man pateica, kāda 6 video kopumā viņa ir. Tā, jā, man to pastāstīja. Nu, es ticu. Nu, tas bija kaut kāds krievši, tas te... Kanāls, kurā to varēja redzēt. Jā, rīta stundā mums pirmo pārsteigumu ir sagādājis, nu, protams, ka Krišjānis. Krišjānis. Kam? Nu, tā Ievai, kuru izmet ārā no saimnieks meklēs jau. Nu, neizmet, bet viņa pati aizgāja. Ot, un tas, tā, kur Jurim bija, jā, domāt. Tā blondīna, kur apdirs visu. Ot, un viņai ir video.
Varbūt tas Juris uznāja, ar ko viņi nodarbojās, tāpēc nu, viņš tāds, nu, tu varbūt pataizies prom vai nekā. Kā guļu saldā miedziņā. Video negribējās filmēties ar viņu. Jā, varētu būt, viņš atteicās un tāpēc viņa aizgāja. Ar rīti! Bet iedomājieties, cik pretīgi jūs guļat saldi, ja, no rīta. Un, bļai, atnāk kaut kā fucking filmēšanas komanda iekšā. Bet kaut ko te grib no jums, lai jūs kaut kādu bēvens action taisat, nu what the fuck, nu kāpēc no rīta šitā te pie gultām jālien ar kamerām, nu? Ceļamies. Ir jau rīts. Uh-huh. Jau, gatavs. Izgulējāties? Uh-huh. Jā, tu. Uh-huh. Es jau ceļos. Ok, tiekamies pēc 5 minūtēm. Ko? Manā guļam istabā. Tā tiek mēs ārā uz vakti kaut. Es pateiktu, lai iet dirst un fokus parādī. Varbūt jāciņa, varbūt lai atbīšu uzlīs. Ok? Mhm. Labi, jā. Iet smiņu. Nē, jau bišu mazāk. Pēc 5 minūtes, lai sataisītos man, pat tas reāli būtu maz. Es kamēr pamostos, kamēr reāli aiziet uz tualeti, nu, tur kāds 10 vismaz jābūt. Traki labs muzons, jā, tas kaut kāds, nezinu, jaunais kantrijs, nezinu. Nu, priecīgi es nebiju. Iekšā es vārījos tajā brīdī. Vēl uz šito varētu reāli kaut kādu latviešu dziesmu uzrakstīt. Labrīt, meitenes. A kāpēc viņam bārda sirmo? Tā ir sirma bārda vai kas? Kāpēc šitāda te pelēka bārda? Laukos rīt vienmēr diezgan agri. Šajauko rīt sāksim ar to, ka... Veca bārda viņam ir. Vecs, tāpēc. Nu, viņš jau nav tik vecs, viņam tur 30 vai kaut ko bija. Un nav viņš tik vecs, ka reāli sirmo bārda. Vienai meitenei būs jābrauc mājās. Ko? Jē, bau rīts iesākās. Vienkārši, ja nemaitēs jums pasaka, nu, 38, nu, tas nav baigi vecs. Bet iedomājieties, reāli, jūs 5 minūtes, lai sataisītos, jūs iziet ārā, un jums pasaka, jūs, kādu no jums tu iebrauks mājās, what the fuck? Līdz kā lamīt nezināju. Braukšu es mājās, brauks kādu citu mājās. Jā, nu es tā kā domāju, ka Leldē jābrauc mājās, bet tad īpašā laikā es ne Kristīna vēl ar viņu nebija pavadījis laika kopā. Tā kā neko īsti nezināju, nevarēju saprast. Pirmā meitene, ko es gribētu aicināt palikt šeit, ir... Bet intriga reāli pašās pirmajās divās minūtēs. Nu, what the fuck, nu tik ātri. Justīna. Loģiski. Kāpēc es neiesmu, es brauks mājā. Bet, nu tagad reāli, kad viņi to paņēma, jā, nu tagad godīgi sakot viena alga, kura lido sārā. Jā, labi. Nomierinies. Nu biju. Resnākā brauc mājās. Nu man arī tādas aizdomas ir, man reāli arī tādas aizdomas. Nedaudz pārliecināt, ka varētu man aizsūtīt mājās. Otrā meitene, kurai es vēlētos, ir vēl vārdu aizmirst laikam. Lelda? Es vēlos, lai palai Kristīna. Ko? The fuck? Tas ir, viņš jau pavadīja ar to viss abus randiņus, kāpēc viņš to lidina ārā? Tiešām? Ko? Tipo viņš iepazina viņu visvairāk un tāpēc brauca mājās? Akadēmi mēs diezgan daudz laika pavadījām kopā. Bet es kaut kā laikam līdz galam to vaibiņu nesapratu, tā kā nekā personīgi. Es skatījos, laikā viņi mainās, nu rīt viņi tur tāda klusa bija, un tad vakarā jau, tā kā jau mēs visi taisījāmies iet gulēt.
Sūdīgs rīts viņai. Un tad Lēlis ir pavisam traks palika. Viņa bija bišķi pa wild un man tas bišķi pa traku bija. Tāpēc Lēlis braut. Paga, ko viņa vakarā tur darīja tā, ka viņa wild palika? Smājās. Nē, es negaidīju, bet ir labi tā kā ir. Protams, ka pati Kristiāns, bet kā ir tā jādzīvo. Nekās atradīs sev kādu tūkumnieku vai arī kādu no dobels. Nu, viņai saies, es domāju. Viņam sirma bārda un 35, tas ir traki. Nu, bet es nezinu, kāpēc ir jau viņam sirma bārda, tas dīvaini. Varbūt šitiem te visiem motociklistiem tā ir, kur riktīgi tur ilgi brauc ar motociklu, viņam bārda sirma. Gēni? Nu, es nezinu, vai gēnos var būt tā, ka sirma bārda tik ātri paliek. Nu, viens būs žēl, ka viņi izmet notis, būs galīgi pohuja. Šis gan nebija jauks rīts Krišāņu mājā. Reāli, iedomājieties, tas bija pats rīts. Jūs tikko pamodāties, braut mājās. Pa nakti neguļ? Kas tieši neguļ? Viņš neguļ, tāpēc ir sirmā. Jās, Jānis pret savām meitenēm ir daudz saudzīgāks. O, Jānis sagaidīja pusdienas laiku un tad metīs sārā. Jā, viņš reāli sagaidīja, ka viņas reāli izgulēsies, tā kā nesapratīs uzreiz pēc tam, kas noticis, un tāpēc viņš pagaidīs līdz reāli pusdienas laikam, tad viņas paēdīs mazlietiņās, un tad metīs ārā. Labrīt, labrīt, meitenes. Labrīt. Vai jums liekas, vai arī man tā tikai liekas, es nezinu, ka tas boss šitāds maisiņš, jā? Šitie maisiņi reāli boss. Ot šitas maisiņš reāli boss ir katram mājās, es nezinu. Ļoti bieži, es nezinu, kur viņus dalīja, jā. Bet ļoti bieži visās Latvijas mājās ir šitāds melns maisiņš boss. Kāpēc? Es nezinu. Man liekas, vai nu kaut kādā tirgos viņu reāli dod no lauku veikaliem. Šitāds ir reāli lauku veikalos, jo reāli tas boss maisiņš ir visur. Labrīt, meitenes. Vienalga tie ir lauki vai arī tā ir pilsēta, ja? Bet visiem viņš ir, jā? Ja? Es nezināju reāli, ka lauku veikalos sanāk tie maisiņi, viņi kaut kur iepērk viņus no ārzemēm un tāpēc visiem vienādi laikam, jo tie vislētākie maisiņi sanāk. Labrīt. Nu, brokasts ir atnākušas. Beidzot. Beidzot? Jā, ilgi gaidījāt? Jā, mēs jau gribam ēst. Un tad vajadzētu sākt. Bet kas viņam ir? Kāpēc viņam tikai viens džempers ir? Es tak nezinu. Bet reāli, kāpēc visiem ir tas maisiņš boss? Nu? Bet ko es gribēju teikt? Kāpēc viņš atkal tajā pašā džemperī viņam cita nav? Ar pagatavošanu, jo te ir daudz visa kā. Un trešā... Nav pamodusies vēl. Salti guļ, vēl guļ. Tātad mums ir divi cīruļi un viena pūca. Jā. Labi, varbūt jūs varētu iesākt ar gatavošanas, varētu iet pamēģināt pamodināt mūsu pūci. Tiešām, Jānis, laukšā to guļo. Pūci. Oh. Šo princesi savādāk Ramonai ar Selīnu brokasts vienā būs jātaisa. Aivitā. Brīk. Vieši iedomājieties. Pēši viņš novalga bīkses vienkārši. Ai, vītā! Brīt! Labrīt, jāceļās! Ai, vītā! Vēl nav tas laiks. Rīts, jāceļās! Laiks, laiks ir pienācis! Rīts! Jā! Vai tieši tā viņam reāli vajadzēja iepist? Mani nepārsteidz Aivits mošanās, jo viņa jau arī ballē, kad pēc balles tajā rītā viņa arī bija tāda pati dumpīga un negrūt. Kas tas par šķūņa jumtu? Tas ir viņa viesunams. Veicelties.
Aivi, dusmīga. Tu saki, dusīt ārā nopietni. Aivi, tā. Ej, dirs! Jāceļās. Nedaudz dabūjis pa kaklu, Jānis tomēr panāk, ka Aivita vairs nav horizontālā stāvoklī. Kā meitenes gulējāt? Jūs gulējāties? Es izgulēju. Bē, viņš ir kaut kāds dīvains, es nevaru. Gulējos. Nu kā, kura? Elnēr, tu pīpēs redzēji vienā TikTok video, kad tu veipo. Jā. Jā. Es nakts cito sapratu, ka es tomēr neizgulēšos, un tad es gāju gulēt pie Aivits. Un Aivits bija ar mieru? Bet Aivija nebija ar mieru, viņa puksēja, viņa teica, tā kā tu man iztraucēji miegu, tu man iztraucēji miegu, un šausmas. Bet kas pa mūziku, es nevaru, tā, es ceru, ka tā ir bez autortiesībā mūzika. Plaušas beigtas. Nu, iespējams, es nezinu. Gulēšana bija kā bija, tāpat bija caurs miegs un Jānis, tad citu krāts visu nakti. Galvenais, ka tev bija jākāp pāri noteikti. Jā, jā. Kā šonakt tad sagulēsim? Visi trīs. Nu, mierīgi izmetīsim to Aivitu ārā un tad gulēsim trieta. Visi vienā? Nē, noteikti nē. Nevar kilometru noskait. Es nezinu, sen neesmu mēģinājis. Varbūt es varu. Es nezinu. Es negulēšu trītā. Kā Dievs šodien brauks mājās? Varbūt jūs domājat jau, kur tā varētu būt? Salīna, kā tur ir nojausma. Nu, man liekas, ka es braukšu mājās. Es tā domā. Kāpēc tu tā domā? Tu vari palīdzēt man savu viedokli izmainīt. Tieši tu brauks mājās. Jā, nē. Un ko es pa nakti tādu darīju, kad no rīta pamostoties, viņi domāja, ka viņi brauks mājās? Jaunieši. Nu, neiedeva tev, nu, tas ir skaidrs. Vai tie ir kas tāds, par ko mēs nezinām? Tā ir mana iekšējā sajūta. Iekšējā sajūta? Jā. Liekas, ka Jānim īstis neinteresēja, un jā, tas lēmums varētu būt par labu vai sliktu man, ka es šodien iešu mājās. Selīna, bet tu jau esi bijusi favorīti Jānim. Vai tik tu nepacela? Polāra maizītas, jēbal! Teņa, lai kā tur būtu, Aivita arī ir izrāpusies no miega migas, brokstas jau ir galdā. Jēbal, laikam, kad bērns, nu varbūt tāpēc viņa domā, ka viņa izredža nav. Bet reāli, tās polāra maizītas iztījās tik labi. Šis rīts visiem ir mainīgiem noskaņojumiem. Sanda mājās meitenes jau ir brokastis pēdušas un interesējās, kā tad ies randiņā. Ar tiem randiņiem. O, Sandis! Cik meitenes tu šodien? Es sagribēju. Jā, reāli es sagribējās. Šodien sauksi? Vai nevienu nesauksi? Man patīk reāli šis raidījums. Mums jau ir viena ir izlidojis ārā, un mums vēl divas būs, kuras brauks mājās. Uz randiņu. Es arī gribu uz randiņu. Sorry. Jau bija, tagad vana kārta. Kad tad tas bija? Ar to laivu. Jā, tas, jau bija, tādā... tas jau bija tik sen. Ka vairs no taisnība. Jā. Nu labi, visi tad tu mani ņem uz randiņu. Es izdomāju tavā vietā. Puisim būs. Kāpēc viņa reāli viņa vietā izdomā? Būtu jāaicina meitene, bet Amandai bija labs pamatojums, kāpēc. Un viņa izvirzījās vadībā. Tev paveicās. Un mums īstenībā paēdīsim brokastis, tā mēs arī varētu braukt ārā. Labs gājiens! Kas pirmais brauc, tas pirmais smaļ. Maizītes, kāpēc viņi visi kaut ko garšīgu ēdas nevar? Viņam īsti nebija izvēle. Neņem Tamandu uz randiņu, jo viņa ļoti pati gribēja tikt uz randiņu, un nu, viņa arī tika. Un kamēr Sandis ar Amandu brauc pirmajā randiņā, mājās policējas Elīna un Madara tikušas pie pirmā uzdevuma – izvārīt zapti. Brā, pīzdā, jūs mākat vārīt zapti? Jā, sākam darboties. Ak, vai dienas. Un viņa trīc rokas. Nu, kā ta trīc? Šī iespējams ir mana pirmā zapta. Nu, tad ir jāpacenš savādāk vēl mājās aizsūtīs, bet pats saimnieks Amandu ir atvedis uz šķēršļu jo. O, Tarzāns! Cik orģināli! Kaut kas ekstrēms būs.
tā sporta zāle tev palīdz. Par mani ņirgājies, jā? Kas? Ņirgājies par mani, jā? Nē, es neņirgājos, nopietni. Citi tik veikli neiziet. Vuhu! Nu, nāc tu! Sandi! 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 Nu, malacis. Ja, man ir interesanti reāli. Šitās visas tā kā atrakcijas un tā tālāk tos randiņas. To reāli apmaksā TV3 grupu vai reāli vienkārši viņi paši par viņām maksā, lai iet uz tiem randiņiem? Reāli, tas ir interesanti. Ja man būtu astēs luncināt. Sam? Vai šitas viss ir sponsorēts, piemēram, Tarzāns tajā, kur tas ir Siguldā reāli? Vai tas ir reāli sponsorēts vai nē? Di, tu izvērtē arī skatu no aizmuguras. Tāpēc jau es laidu pa priekšu, meiteni. Lai es varu no muguru puses pacīt. Godrinie. Jā, Amandai ir ļoti skaists augums. Tā vienkārši dīrse ir tāpēc. Tā jau saka, ka no sākuma mēs iemīlamies ar acīm. Mēs tiekam tālāk. Līmeni izgājām. Arī saimniecītes Sanda mājā ir tikuši pie nākamā gatavošanas posma. Tomēr tas mijas ar nelielu satraukumu, jo pārītis ir prom jau daži. Jā, jā, skaists augums. Dažas stundas. Ogas salasījām, zaptu jau būs gatava. Kur viņi ir? Tik ilgi. Un tas īstenībā bija ļoti skumji un bailes, ka viņi bija tik ilgi prom. Saimnīcas Ligatas mājā ienāca svešinieks, kas radīja... Svešinieks ienāca. ...tīs konkurenci. Skaties, ko trīs saimniece meklē vīru. Turpinājumā skatieties. Tas bija fejos, nu no viena. Te prīdī sākās panika. Tev pa momentam ielago? Kas man ielago? Kas man ielago? Kāpēc viņš ielago? Un kāpēc mani mūsināt tagad? Es nevaru tas Krišņāni. Šis ir šovs saimnieks meklē sievu. Krišņāņu mājās šodien izbalsošana. Visās tajās saimniecībās, ko mums tikko parādīja reāli izbalsošana, būs tiešām. Arī vienkārši tas ir ķipa prikals. Mājās devusies ir Lelde. Savukārt pārējo saimnieku mājās vēl pagaidām mierīga un romantiska noskaņa. Un man jau liekas, ka es zinu, ko Jānis vedīs randiņā. O, Jānis aiziet, let's go! Zirdziņi, vau! Ak, dieniņās! Ak, dievs! Šausas! Tātad ir pienācis pirmais randiņš. Kurš populārāks lauksēt vai saimnieks meklēs jau? Es domāju, lauksēt daudz populārāk. Ļoti populārāk nekā saimnieks meklēs jau. Un pirmajā randiņā jāsim ar zirgiem. Es domāju, ka es pirmo randiņu saicināšu. Aivitu. Aivitu dzirga randiņā, tāpēc, kad viņa... Ko? Kāpēc viņa reāli gulē visilgāk? Viņa ir jau iepriekš kontakts ar zirgiem. Un es domāju, tas pat viņu ļoti iepriecinē, lai viņu vairāk varētu arī atvēsīties sarunai. Jānis var aiziet uz zirbiks. Es domāju, ka jā. Viņa bija krūtā ar zirgiem braukājās, un viņai ir pieredze. Lai būtu ērtāk. Yes. Tā kā droši dodies pārģērties. Ok. Bet cik faktā pīslāsās viņa ir pieredze ar zirgiem. Un meitenes, jūs dosieties atpakaļ uz saimniecību. Un gatavosiet ēst. Kur jūs sagaida uzdevums? Randiņā mani nepaņēma. Bija bēdīgi. Ja godīgi man višītīgi bēli, es jau biju satraukusies, ka man būs ar tiem zirgiem jājā, bet es klusībā pie sevis nopūtos, ka to vadēja. Aivita šo randiņu spēs novērtēt. Ļoti priecīga. Kaidīšu randiņu? Jā, ļoti.
Es ceru, ka tevi neizmetīs ārā. Ejam. Ejam. Zirdziņi jau pārgaidījušies. Ai, viņi tie paņēma tikai tāpēc, ka viņi zina, ko dara. Protams, to jau varēja sakt. Lai jau tiek tajā Ivetē. Viņiem jau tie zirgi, tie kopīgie. Te kaut kādu pārāk no sajīm iedomājusies. Šitā Ivita tev strīmā neienāca. Aivita? Jā, viņa bija strīmā. Jā, bija. Lai iet un jāj. Bija viens raidījums, kur mēs skatījāmies un mēs kaut kādus jautājumus uzdevām viņai čatā. Bija. Pivasts, jā, pivasts. Tas bija fails, nu no vietni, tu nevarēji pasīties to vēderjos. Un tad pēc tam es iedomājos, vispār, kāda ir tā mani vēderjos? Vai tagad nebūs tā, ka es tu līdā nokritīšu? Mēģinājums numur divi. Aiziet! Paga, a tur kaut kā viņa taču tā josta pa vidu, kas ir tas sēdeklis, viņš kaut kā nostiprinās, vai ne? Bet savādāk reāli apkrist apkārt. Zirgumgurā esam tikuši. Laiks tik baudīt. Nu, taisamies uz saimniecību varbūt. Taisamies. Jā. Nu kā ir? Būt zirgā. Būt forši. Vēl pēc tam uz lielo zirgu šī ir pirmā reize. Zirgi ir brīvības sajūta. Tā kā tu jūties tā kā slāvis. Un kā tev zirgu mugurā? Es kādu laiku neesmu bijis zirgā mugurā. Jā. Bet reāli baigi labi, kad šito paņēma randiņā. Iedomājieties, ja paņēmas kādu citu un viņi vienkārši nemācētu neko darīt un būtu jāved kādam pie rokas tas zirgs. Nu, tas ir tāds tā kā piedzīvojums pasāk. Sākumā sarunas nevadījās, bet kad jau pieradām pie zirgiem, tad arī sāka vērsties arī sarunas vaļā. Dosim jums laiku, varbūt lauku darbi un pastaigi ar zirgiem jūs satuvinās, bet meitenes saimniecībā jau ķērušās pie darbiņiem. Cipa! Ar ko viņas tur darīs? Viņas vienkārši kaut ko vistas baros, ko? Nesavstarpējas attuvināšanās īsti nenotiek. Tādēļ Jānis nolēma, ka romantiskāk varētu būt jāt pa ziedošu pļavu, taču arī te rodas sarežģījumi. Ejam! Aiziet! Ejam! Izskatās laikam, ka nedabūs. Aiziet! Es viņu nevarēju pierunāt, lai viņš kāpja virsū uz tā lauka. Un tad beigās tie dunduri pavisam vēl ir, un tad, jā. Ejam! Vai kaut kāda zirga nav paklausīga, kaut kāda izliek. Ejam! Zirgi teica, nē. Viņi uzstāja uz savu, apakaļ uz saimniecību un viss. Ja zirdziņi tā sāk... Iedomājieties, reāli jūsu randiņš ir sapizdēs zirgiem. Aka, tā tie jāklausa. Lieciet viņu smierā un dodaties tik atpakaļ uz saimniecību. Kā tev patika šīs dienas randiņš? Sūdīgi! Forši man ļoti patika. Ļoti. Man arī patika ļoti. Viņa likās diezgan jauka, komunikābli jau, kad sāka atraisīties, bet tomēr vairāk tas kontakts viņai izveidojās ar zirgiem. Zirgiem šitā nepatīka. Reāli pat zirgi izvēlās šitā te. Tas sanāk, šaus saucās zirgi meklē sievu. Ar mani. Un tomēr tas kontakts ir tāds draudzīgāks, kad tur pat nekas īpašs un pat nesāk veidoties. Ui, kāds brauks uz mājām, veči? Viņš bija tiešām jauks. Bet par cik ir jāsūt vienu mājās, diemžēl tā būsi tu. Vairs negribu. Bļā, viņš vēl atklāta šitā pasaka randiņa beigās. Bējās tā kā stiept gumiju un tomēr palaid mājās. Es jau tā kā biju tā kā bišķiņ jau to par to domājusi. Nu, nebija tā, ka tas bija negaidīti, es jau tā kā biju tā kā sagatavojusies tam jau. Man bija pārliecība vai nu es vai Ramona, bet nu... Jēbal, tik atklāt vienkārši uzreiz pasaka. Malacis reāli, neko tur ilgi nestiepa, nu. Celī noteikti, nē, un es īsti nepārdzīvoju. Nav tā, ka tu graudāsi spilvenā naktī nē. Mājās. Nē, nē. Tu esi kropli. Točnu nē. Man šķiet, kad uzvarētāji būs Selīna, nu viņi ir tādi, kad viņi spēs to izdarīt, uzvarēt.
Ramā noteikti nē, bet nu Selīna, jā. Viņa jau ir gatava, viņa jau atbrauc ar tādu koferu uz veselu mēnesi. Un šovu negaid... Blu, bēdīgi no vienas puses. Titi pameta Evita. Viņa vienkārši aizgāja pa ceļu kaut kur uz to pusi. Viņa pat nezin, kur ir reāli. Nezin, tur šosē. Viņa vienkārši aizgāja uz turieni. Sirdī tak nevar pavēlēt. Bet meitenēm vēl ir iespēja iekvēlināt puišu sirdis, un Kristīna ar Krišānu tagad dodas uz pavisam īpašu vietu. Mēs esam Svēto Avotu parkā tagad. Tāds kā dabas takas. Kad es ieraudzīju, kur viņš man ir atvedis, jo man vispār nebija saprašana. Sākumā domāju vispār kaut ko. Vienkārši pastaigāties pa parku. Un tad paliek tumš un izvelk nazītī. Kad kapliču, tad ieraugot, ka tas ir Svētavots. Wow! Tas ir tas, kurš smird vienmēr? Es esmu tiešām priecīga un pateicīga, ka tu atvedi tieši šo vietu. Jo... Jūta enerģija, viņš tāda. Jā, man ļoti patīk. Kas ir svēta avots? Tas ir kaut kāds svētīts avots? Labdien! Labdien! Es atmīju. Mani sauc Krišāns. Ļoti patīkami. Wow, cik viņai gadi! Stīna? Bīzuma Rubeni, Ģidīta maza. Esat mīļi sveicināti svētavotiņā. Šis svētavots ir īsti. Bišķiņ krīpī, bet nu labi. Paši ne tikai ar savu skaistumu, bet arī ar īpašu rituālu, ko mūsu pāris var paveikt kopā. Avotiņš plūst pa ceļiņu, ko sauc pa strautiņu. Ja jūs būsat spējīgi iziet pa to strautu, tad jūs izmasēsiet visus tos punktiņus un jūs iegūsat lielu spēku savā šodien nozīmīgi. Rubene tāds sens uzvārds liekas. Nu, izklausās, jā. Gādienu, jā. Un mūsu pārim divreiz nav jāsaka. Tā, un ņemat tagad viņu pie rociņas, tā. Un lai viņa nāk jums līdzā. Augsts. Laspirdzinoši. Jā, iet arī maziem solīšiem, lai labi izmasējās. Tā kā... Otru roku uz sirdiņu. Otru sirdiņu, nekurā pusē. Un tagad izģērbieties. Un tagad pozējiet kamerā. Šitie sirds tāpēc, lai jūta, kad viņi apstājās no tā augstuma. Nu, šitie ir viņas tīpa randiņi, man liekas, tādi, kur ir kaut kas bišķiņ jāpadara, jāpastaigā, kur ir iejaukts kaut kas pārdabiskāks tāds, tas ir tas tāds viņas vibes varētu būt. Kamēr Krišāns ar Kristīnu pilda visus maģiskos rituālus. Lai top! Tikmēr mājās palikusi Justīna pilda darbiņus un... Paga, ko? Pareiz, to taču izmet ārā, viņai vienai būs malku jāskald. Pirmais uzdevums ir krāmēt malku. Tas viss man vienai pašai. Dirsāji! Būs labs. Bāc, viņam tur reāli kubi ar malku ir ejiet un ost. Ak, Dievs, labi. Iedod sievietei darbu malku krāmē. Labi, ka vēl neiedev uzdevumu saskaldīt. Malku. Nē, nu malku es krāvēt varu, bet ja to var izdarīt vīrietis, tad lai var dar vīrietis. Bet to hujela? Manas baltās kedas. Jeperesetē. Tad skats noteikti labs no malku. Ja to var darīt vīrietis, tad lai viņš to dara. Malus. Justīn, tu tagad zināji, kur brauc baltās kedās uz laukiem. Bet, Klau, ko tu domā, kā pārītim randu? Man daudz, daudz vairāk bija jāsaskald un jāsved iekšā šķūnī un tā katru gadu. Nē, piemēram, kad es dzīvoju mājā, ja, tad man tur reāli veda reāli malku jau saskaldīt. Vienkārši bija jāskramēt tāds čakars. Tik ilgi. Daņājiet. Nu, jācer, ka viņiem ritīt gārši. Un tad vienmēr, nu, es pie Omas krāmēju, ja. Un reāli, un tur bija jākrāmē,
un tur bija noteikts, tu nevari vienkārši randomā likt tur speciāli tā, ka mīze uz leju augšā, un tad tu krāmē, un tad jāstās, lai aizmugurē siena ir, jā. Un tā kā, kad, lai nav pavisam tuvu, lai negāžās viņa, bet tādā dirsā. Un paši braucām pakaļ uz mežu. Uz mežu pat braucāt paši, jei, tu nos. Ar lietus. No pastaigas viņiem nav nekāda prieka. Un ka viņi drīz... Bet viņi normāli nekrāmē, viņi vienkārši nomet, what the fuck. Viss apgāzīsies. Viss būs apakaļ. Garlaicīgi. Viss, man apnika. Es domāju, ka pietiksies. Jā, ja tā būtu, varbūt tas būtu mans šķūns, mana māja, mana malka. Protams, priekš sevis visu. Nu, priekš sevis jā, bet kaut kādam random fujakam, kurš ar citu vecenu aizgāja uz randiņu, par kam cēdē. Es nejūtos slikti, kad es neizdarīju daudz. Kamēr Justīna garlaikojās... Es jau redzu, kad streģis būs pilns, tad apkritīs. Un es arī tā domāju, viņš varētu reāli uz āru izkrist. Randiņā nepilis nolietus, bet diezgan liela romantika. Kā mēs tur pauzējam, tā kā viņi? Ja tu tā kā tas žēks ir pauzēt. Mēs varam divas bildes uztaisīt. Nu labi, mēģināsim. Šitas jau ir pārāk traki, nevar tā darīt. Pēdi, āveri? Ir? Jau. Bē, tas ir kaut ko... Viņš kaut ko plāno, veči, es jums saku, viņš kaut ko plāno. Oj, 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 oj. Man liekas, tad tikko varēja īstu bučus saimnieks dabūt. Arī īsti bučus bija iedomājusies, kad mēs taisījām statuju, nu tā kā kopiju. Bet nē, es neuzdrošinos. Viņš varēja uzdrošināties. Šis ūdens ir kaut kāds, noteikti svēts ir. Bet kāpēc? Trīs reizes. Tad es arī visus septiņus. Nu nē, trīs ir. Jā, mamiņa besi ārā, es nezinu, kāpēc. Nu, bet atver acis, tas jau nebūs tā. Trapis mērts, jo. Paldies, es jūtos tagad svētīts un kristīgs. Amen. Amen. Šajā randiņā es redzēju nu, tāda viņa iekšējo nu, tā kā sirdi, dvēseliskumu. Un tad, nu jā. Buļē. Nu, mazliet savāk. Nē, man nepatīk šitas te garīgais. Garlaikojusies Justīne nolēmis sevi izklaidēt nelielā izbraucienā ar laivu. Kāpēc tā laiva iztās tā kā toitojas? Pies viņā ūdens vēl ir pietāli. Ei, tu nos! Man būs kājas slāpjas. Es lai piedod man ir rādi. Bet ko viņi dara? Kāpēc viņi vienkārši dīķim pa vidu pelna? Būs uz apakaļ. Man ir kēdas slāpjas. Ei, tu nos! Ak, mans dievs! Kas notiek vispār? Te ir ritīgi daudz ūk! Bet nav smieklīgi! Ūdens iekšā laivā! Bet kas tas ir viņa spē... Kas tas tāds bija? Kas tur notika? Viņa laivu noslīcināja? Nē, diršat! Ei, tu! Mācēš galīgi vien! Es iedomājos, cik nepatīkami! Tur strīķis nokrita! Nu kā viņi var atstāt laimu, kas nav pies... Ak, Dievs, piesieta! Nu, agrīms jebā! Un Džeks atbrauks apakaļ, viņš gribēs makšķerēt viņam. Bļau, kur man laimu? Ak, Dievs, piedod, Krišiāna, piedod! Nu, okei. Man ļoti žēl. Bet nu pakaļ es viņai nelīdīšu. Nekur tālu viņa nevar. Viņa normāli ir, viņa reāli vienkārši šitā te. Un atstās. Kā? Var aizpeldēt.
iešu mazgāt ķēdes. Pirmkārt, viņa reāli darbus, ko pateica, neizdarīja. Laivu gandrīz noslīcināja, atstāja viņu reāli dīķa vidū, nu what the fuck, nu? Kamēr Justīna aproda ar lauku vidi, tikmēr Sandis vēl joprojām ar Amandu pārvar savus jūtu šķēršļus. Jūtu šķēršļus. Vairāk sliktu nekā labu. Tas tur joprojām skatās uz viņas dirse no aizmugurs. Ne, tev izdodās. Tauzīšos ap visiem tiem koku gabaliem. Tagad tu iesi pa priekšu. Mēs jau nevaram samainīties, saprot? Pasties. Ā, viņa nevar. Nu nevar, nevar. Tā kā? Čabulīti. Čabulīti. Soļo vien pa priekšu. What the fuck? Viņš kāds maņaks ir. Viņš noteikti koķetēja ar mani. Tā jau tērvete? Tērvete? Man kā Sigulda. Kaut kāda simpātija mums ir ar Sandi tomēr starp mums. Amanda ir ļoti pretīmnākoša, atbalstoša tāda. Viņš dzīvo pie tērvetes. Bet tērvete arī šāds ir? Mīloša. Jā, es Amandu redzētu kā dzīves biedru. Ak, mīlīši. Dzīves biedru. Vai tik šis nav sākums jaunām attiecībām? Tomēr ir tāda niance. Kā vēl... Viņš bučo viņu, tas nav normāli. Pārējās viņas sēž. Divas potenciālās līgavas, kuras mājās gaida un gaida. Kā tas nav normāli? Nu, tas nav normāli tā, kad iedomājaties, tas ir šovs. Tur ir konkurences, tur ir trīs tās līgavas, jā. Un iedomājieties, šitā vienkārši bučo ar šito teto saimnieku brāvens. Nu, tā ir tāda konkurence. Cik ar laicīgi. Tev jau skauš? Protams! Es nesaprotu, kur var būt tik ilgi rand? Es domāju... Droši vien kaut kur aizbraukuši uz Liepāju, es nezinu, cik var stundas, nu, pusdienu vienkārši, nu. Bet viņa, es nesaprotu, kāpēc viņas tagad reāli domā, bet ko viņš aizbrauc, ko viņš aizbrauc, bet uz randiņu aizbrauc, kas tev vien, kad ar tejīm aizbrauks, tad vienalga būs reāli. Laikam viņām skauš, nu, ja, ka skauš, tas ir protams, ka skauš, kā savādā. Gaidīt. Ko padaram? Viņām pat nekādu uzdevumu? Ā, viņām uzdevuši to ievārījumu uztaisīt pareizi. Ērti? Jā, katru dienu. What the fuck? Viņš vēl viņu rokās nes? Tā laikam varētu staigāt. Klausies, tev varbūt nevajag to otru randiņu šodien. Ā, jā, tā ir tērvete. Es jau noguri. Ā, tad tu mani gurdini līdz galam, jā? Nu jā, paliksim. Ā, jā, tur tālāk ir tērvetes dabas parks un šeit ir Tarzāns tieši, jā. Mājās atpūtīsies, paēdīsies. Nu, tiksim līdz mājām varbūt paēdīsies un tiešām būs... Es domāju, tev tur nevajag nekur iet vispār šodien. Tu tā kā sieva jau rūpējies, jā? Protams. Noguris esi un protams, nevajag. Protams. Nu labi. Nu ko, man ir vēl viena. Kā sieva? No sākuma rūpējās, pēc tam atņem pusi no mājas. Es mācu pārsteigt. Vēl? Jā! Paga! Jē, balviņam Volvo. Opa! Es nezinu, tā, nē, tā tu galva. Kāds pārsteigums? Maziņš. Maziņš? Jā! Nu labi, kas tu pārsteigums? Sēdies! Ieslēdz iekšā, aiztais durs, ielaiž gāzi iekšā. Izdzīvo. Īstenībā es nedomāju, ka būs vēl kaut kāds pārsteigums. Es pati biju pārsteigta. Pārsteigumi turpinās un Amanda ļoti romantiski jums diviem vien. Nu,
Jā, ko jauntums, jā? Paldies, paldies. Kur mēs te atbraucām? Mēs pie ezeriņa uztaisīsim mazu pikniku. Ak, Sandi, Amandas sirds ir iekarot. Jebal, viņš ir īsāks nekā viņa, jebal. Jūčiks. Puiši. Tā stipri priecīga. O, viņas uznāja, ka tā aizgāja prom. Ir pienācis laiks nākamajam randiņam. Randiņā došos ar tevi, Ramona. Ramona gan neizskatās stipri priecīga. Lūkšu tev doties pārģerbties kādā nedaudz svinīgākā tērpā. Ko? Viņi jau brauc precēties? Kur dosimies, neteikšu, tas ir neliels pārsteigums. Es nodomāju, nu, lai jau tiek viņai. Viņai jau nemaz tas jādas nepatīk. Celīnai būs uzdevums šeit nedaudz sagatavoties mazam tusiņam. Tusiņam, bre, ko viņa ādaš čips viņam nopirks. Tad varam doties. Labi. Un cēs āliņu vienu. Ramona, kas tas par apjukumu tavā sejā? Nav ko vilt mugurā, man nav nekā svinīgi, jo es neko tādu nebiju ņēmis līdzi. Tā var piedāvāt. Šī tev būs super īsa, tā tev nedarēs. Šī ir nedaudz brīvāka kleita, ko es tev varu piedāvāt. Nedaudz brīvāka. Tad es tev piedāvātu šo kleitu, un tad kuplu apakšu. Vilku uz iepriekšējo filmēšanu. Nevar tu šī būs vilkt. Īsa tev, nu tā kā nedarēs šī, bet es tev varu domāt. Čels, viņš reāli nepadomāja reāli, kad viņai nav ko vilu. Kā dot šī, man liekas, būs perfekta, romantiska, skaista kleita, kas tev derēs. Ņem šo. Ņem šo, tev viņa derēs. Viņa tāda ritīga skaista plika muguriņa. Velc ar šo, tev viņa derēs. Neskatāties šeit, neskatāties. Šeit notiek pārģērbšanās. Viss. Celīna nevēl. Nu, priekš laukiem ķipa svinīgi. tik lielu koferi ņēmus līdz Ramonas sapucēta. Jebā, viņam ir Subaru. Un var doties randiņā, bet Celīnai jāiekurina kubls. Ballīte? Kubls, jebā. Te ko jāplānojas jābis? Kā lai šo visu tagad saprotu un kas man ir jādara? Nē, bet patiešām, kas man ir jādara? Labākais ir tas, ka Jānis pat īsti neparādīja, kas ir jādara un kā to darīt, jo šis jau nav manas mājas, es jau tu vispār neko nezinu, kur te kaut ko meklē. Bērnēc, paņem, atver YouTube video un tu visu atradīsi. Plēt, un tā. Kur ir? Ierakst reāli šitā te, to kubla reāli nu, tā kā firmu un gan jau atradīsi, nu. Kur ir vīrieši, kad viņus uz vairāk vajag? Randiņos. Ar citām. Paga, bet tur tiešām kaut kas ir jāizdara vēl. Bet ūdens saktec. Viņam kubuls ir iebūvēts reāli šitā verandā. Petra, kā izdodas? Uz dulo. Ar cerību, ka viss sanāks. Ar cerību. Nu, diez vai viņa mājās būs YouTube. Viņam telefonu nav. Rību tad sākam arī kurināt. Es īstenībā pati nekad neesmu kurinājusi kubulu, tāpēc nedaudz bailīgi. Es domāju, ka ir sieviešu darbi un ir vīriešu darbi. Un kubula kurināšana man šķiet ir tas vīriešu darbs. Dezai, viņa mājās būs māja būs YouTube mājas? Vai viņa mājas būs YouTube bez garo A? Ķipa viņam, nē, tu nesaprati. Karoči, ideja bija tāda. Es domāju, ka tas kubuls ir tā kā pārvietojums. Un viņam ir noteikti firma un varētu atrast, kā viņu iededzināt. Bet šitas ir kaut kāds paštaisīts, tā kā tad tas nestrādā. Un kāpēc man tas ir jādara? Es vien nodedzināšu to līdzi. Nu. Nu, gandrīz ir, nu. Nu. Saņemies. Īstajam cilvēkam atstāv iegurnāt kubulu. Iedomājieties, kāda ballīta. Kubuls, ādažņu čipsi un cēsu aliņš. Ej, tu nost. Cerēsim, kad eks. Nu, bet redz, nemaz nebija tik grūti.
Arī Ramona ar Jāni ir... Bājē, balviņa svinīgi apģērbās, lai aiziet uz kafejnīcu. ...radušies randiņa vietā, lai ieturētu gardu maltīti. O, karbonādīti, tas jau kaut kāds krūtā kafejnīs. Starp citu, Jāni, esi dzirdējis kaut ko par apzināto ēšanu? Kā? Jē, bau, šitas taču ir restorāns viņiem, jā? Kas ir apzināts? Skaidrs. Tas, ka tur ir speciāla ēdis, lai tu apzinies to, ka tu ēdi. Vot, jā, drīzāk, ka tu... Lauka kurorts! Apzinies to, ka tu ēdi, domāju, mēs varētu to bišķīt praktizēt. Varbūt tev iepatiksies. Tā, es vēl nebiju dzirdējis, ka tu neapzināti arī ieties. Jā. Darētu to. Bet tas Jānis kaut kāds krinģīgs bija. Pamēģināt, jo to sauc par baudīšanu. Tu izbaudi ēdienu. Apzināt ēdienu baudīšanu. Es apzinos, ka ēdienam ir. Bā, kāda tu reāli tam kafejnīcai tagad reklāma. Iedomājieties, viņu rādīja reāli pa visu Latviju. Un saucās pie Kristapa. Ej tu nost. Jābūt vienkārši garšīgam. Laikam, Jāni, tu tā arī nesaprati. Nu, bet pamēģiniet. No sākuma apskaties. Miglēns. Nu, jā. Tā, ko viņa stāsta lauku puikam? Viņam vajag kartupelīti, karbonādīti, ādažu čipsi un aliņš un Bermuda divstūrs. Ko viņam vēl vajag? Nu, tā labi. Nu, un varbūt, nē, Bermuda divstūrs viņam ir reāli balītas, bet tā viņam vajag tikai autobus debesīs, jā. Bet ko vēl viņam vajag? Apvaceļu viņam vajag. Nākošais tu vajag pasmaržot. Salmiņu? Kokteili. Tev viņš jāneliek nost? Nē. Bļē, ko viņi darīt, ja īpašnieks pateik, kad nevar tur filmēt? Bē, nu es nezinu, ko viņi darīt. Gan jau viņi tādi, jā, mums ir vajadzīga reklāma. Aiziet veči. Tad tev jāpagaršo. Ā, un tad tikai tad jāpagaršo. Jāizjūtas uz garšas kārtiņā un jāizjūt pēc garšu. Garšo diezgan stingri līdzīgi, kā neapzināt. Nu, nē, Jānis apzināts ēdājs, nu, noteikti nebūtu. To apzināti var pilnīgi visu darīt, pieņemsim, var uztaisi gurķis ar tomātu. Tikai pēc samaksas. Tad to neapzināti. O, nu jā, viņš no salātiem zina tikai šitos te tomātu ar gurķi un krējumiņu, vo tā, vo tie viņam ir salāti un kādi vēl viņam salāti. Nu, varbūt burkānu viņam salāti dažkārt ir biešu, o, biešu, jā. Vai vienkārši, vai tu jau griežot, jau zini, kas tur ir? Tu domā tikā taisīt viņus tikā apzināti? Nē, vai griezt apzināti? Nē, es apzināti to, ko tu esi sataisījis. Nē, nesam runāt par ēšanu. Ramon, tas laikam bija domāts kā joks. Vispār tie joki ir tad neloģiski. Es par nesaprotu, par kā viņš viņus tādus par saka. Tu bišķi pa dziļo aizgāji tajā. Jā, kāda man krīnģu rāju? Es varu pašķirt baz lietiņu tā. Kā tev gāja? To vēl nezinu. Ko? Tu šūni neatradi? Ilgi gan jūs bijāt prom. Nē, labi, man paini, ja godīgi neinteresē. Nu, pasāsti, ko tu neizdarīji vai izdarīji. Nāc, es tev rādīšu, ko es esmu. Tu ir laivu vienkārši nogrimusi. Strādājusi. Uz šūni? Visur. Okei. Okay. O. Ejam. Ejam. Es īstenībā jau iedomājos, ka Justīnei, nu, nebūs tā, ka viņa būs izdarījusi visus darbiņus. Nu, noteikti kaut kādi čep. Dīča Titāniks. Pē būs gadījušies. Un es nekļūdījos. Transports līdzeks viens trūks, skatos. Es tā kā zinu visu savā mājā. Es stāstu. Tu nebija piesējis laivu reāli pie tās šņores. Tāpēc, ka viņu bija ārā. Un es vilku un laivu paliku. Jā, nu labi, ka nekur tālu neaizpūtu. Ar kurš tev malku bija problēmas? Bē, nahu viņai malku jākrāmē svešā mājā reāli. Nebija interesanti. Jā, nu darbs nav ieskaitīts. Galu galā es jau neesmu tomēr atbraukusi uz darba nometni, bet gan iepazīties ar Krišjānu un nav manās interesēs tagad iet ņemt rušināt un es gribu reāli. Tieši tā! Reāls randiņ! Free labor! Bet mēs varam daudz ko, bet ja darbi nav izdarīti, tad arī randiņš var paiet secen. Rādi, kas tur ar to malku? Diezgan pielika. Ja tur bija... 20 gabals būs, jā. Jā,
Pus stundā to kaudzurētu sakrāmē, tā kā ir normāli krāmē un tur nečekrējās. Bē, viņš ir normāls reāli. Šī tā darbu, es nezinu, nu, sievietē, meitnei, ar kuru viņš mēģinās, nezinu, randiņās iet, nu, bē. Tas ir what the fuck? Kur prikals? Es saprotu, saimnieks meklēs, jo viņai jāmāk kaut kā darbi, nu ne jau malku krāmēt. Neko, nebija priecīgs, protams, par to. Justīnei viens no darbiņiem bija arī nopļaut zāli. Līdz kuram tā arī viņa netika? Krišanas par to laimīgs nav, bet sirsniņa viņam maiga. Nu labi, jūs. Bē, vēl zāli jānopļaut, kas viņa, bē, bet es reāli, bē, es nezinu, bet... Viņa kaut kāda lētais darba spējas bezmaksas ir. Viņas mums centās un tāpēc es labprāt ar tevi aiziet randiņā, bet tikai ar vienu norunu. Ko? Kādu norunu? Tu tā kā ir rītīgi smuki jāsaģerbjās. Tā ir tāds bļa. Man likās, kā? Man viņš tā neteica. A, ja man nav tādas opcijas? Tā kā glauni? Kā labāko, ko tur uzdot. Jā, nē, sataisies pārģerbi. Viņš arī uz kafēnīcu vedīs. Ok, super. Tad tiekamies pie mājas. Justīne! Beidzot ir saņēmusi uzaicinājumu. Du. Doties randiņā. Bet Sanda mājās notiek lielie gaidīšanas svētki. Kas tur notiksies? Viņi gaidīs, kad viņš atbrauks? It kā esam ciemos, bet sajūta tāda, ka mēs būtu pamestas. Ko darīs, Madar? Nu, es vēl neaicināšu. Brauc mājās! Apacēšu varētu dziesmu uz tā uztaisīt. Uz tā tur saimnieks meklēs jau to starpu spēlī. Baigi ilgi viņš ir prom. Prosta burkāni uz galdu. Jā, kāpēc nē? Nu, principā, mantas man ir jau sakravātas. Viņa uz mājām grib braukt. Bet Sandis aizmirsies randiņā ar Amandu. Nu, ko tu tam sa... Bē, viņam atkal ir polārmais, nu jēbalu. Tam niekam padarīs. Tu vispār ir kaut kāds tipāšs mītenī. Tev patīk agrāk, tāda un tāda. Agrāk man bija, tāpēc saku, visu, ko es meklēju, ir sajūta. Mhm. Kā es jūtos ar to cilvēku? Diezgan brīvi, ērti, man patīk ar tevi runāties. Personīgi man ar tevi man arī, man arī. Un tu tik plikši no tā vācīja. Beigsi. Nē. Es tev teicu pacīt. Mani meitene var aburt ar acu skatienu. Un Amanda... Nu, apsēdz, davai tālāk. Par tam manām acīm stāstīja kaut ko. Protams, ka man bija patīkami, bet nu, viņš mani mulsināja. Kaut kas tur laikam ir. Bet es nesaprotu, tās polārmaizes ir kaut kāda reklāma. Kāpēc tik daudz viņas rāda fonā? Tavs tosts. Mans tosts. Tā ir LV reklāma tā visai ir. Tas ir par to, lai tu izdari šodien pareizo izvēli. Ai, viedi vārdi. Es ceru. Un galvenais neizsūti uz mājām tur to vienu, kas ir no Rēzeknes. Tad viss būs labi. Galvenais neaizsūti uz mājām vienu no Rēzeknes. Tā izskatās. Nu, izskatās reāli, ka tā ir LV reklāma. Man nekad nav bijis labi. Nu, laikam vajadzētu tā kā... Pamainīt kaut ko. Protams, kaut kas dzīvē jāmaina. Cerams, Sandis neliks meitenēm vilties. Bet kamēr Jānis ar Ramonu... Ir noticis! What the fuck? Tur truba pārplīsa. Jēzī! Ko man tagad darīt? Ko es varu vispār tur izdarīt? Man tagad bail ir iet klāt. Es nesaprotu, tur ķipa truba ir no spiediena atnāca vaļā. Pat, tur viss noteikti ir karsts un kūp. Ne baļas, ne ballītes. Liela viss ir slikti. Tūlīt zvanīsim Jānim. Sveiks, Selīn, kas tev tur par atgadz... Sveiks, Selīn, kas tu tev tur ir? Mēs te sēžam restorāna. Jās. Šeku, reku! Tadā! Mums pārdega truba un viss ūdens tek ārā. Un ko mums tagad darīt?
Tas tā tikai ārā no kubla? Tas viss tā kā ārā no šeienes. Ā, vau. Labi. Hujova, nu ko lese? Nē, nu tur pagaidām neko nevar izdarīt, kamēr neiztecēs, un tad varēsim mēģināt sataisīt. Bet es domāju, ka liela problēma nebūs, ka to varēsim novērst. Labi. Jā, labi. Paldies tev, Jāni. Jā. Tā, tā, tiekamies. Gadās... Šits vismaz normāls viņš atbildēja. Un nedirsi to, ka viņš viņa izbojāja randiņu viņa. Arī tā. Bet tas tev laikam tā nesatrauc. Tas bija vienkārši šoks par to, par visu to atgadījumu. Varbūt neiespringsim tik ļoti, kamēr nebūsim paši uz vietas un neredzēsim, cik traki tas izskatās dzīvē. Domāju, tu atstāt tā vienkārši, lai tur viss nopūst? Nē, es domāju, tur... Tu domāši, to visu tā atstāt? Tā kā Selīna teica, ka tas tikai no kubla tā kārā. Nav normāli, tā kā, nu, ja viņš būtu vīrēts, viņš uzņemtos atbildību, viņš rīkotos. Putības vajadzētu arī. Ooooo, tas nav normāli, ja viņš būtu vīrēts, viņš uzņemtu atbildību. Viss viņa ir norakstīta. Doties pašiem uz turieni. Nu, jā. Un droši vien arī nepieciešamības gadījumā būs nepieciešama saimnieku klātbūtne. Jā, es ar tā domāju, nevar sēdēt vienaldzīgi un... Tad... Bet ko nedarīt? Dosimies? Es domāju, ka jā, jādod. Bet pirms dodamies, tu samaksā ātri reāli par šitiem visiem, ko mēs te paēdām. Kamēr glābēji ceļā, Selīna mazo stresiņu aizēda ar čipšu bļodu. Kaut gan pēc panikas šis tā arī tā nemaz neizskatās. Čau! Čau! Tu gan tāda mierīga. Atpušos, gaidīju. Tas iztās tik fake, ka viņa atnāk un viņa reālēt. Es moku aizmirstu, tu samaksē. Es tāstu, ka tev ar to kubu notika. Šausmas te notika, te viss uzgāja. Mēs esam iztās tik fake. Viņa tāda atnāk, viņa iekšā čips ēža, ēda čips. Kas te notika? Gaisā. Tu arī uzsprāga? Jā, tu vienkārši... A ko tu darīji? Tvaiks, nu neko noskatījos. Kā tu varēji nostīties? A ko tu varēji citu darīt? Tad varbūt iesim skatīt, kas tur vispār ir glābjams. Ja vispār ir glābjams. Ja vispār ir glābjams, domāju, tik traki. Nu, es ceru, ka nē. Savādāk traki sāpīgi. Kāpēc tik fake iztās? Iztās pēc dzīves krustelē? Reāli. Vienkārši viņš šitā te atnāk, reāli kaut dzīves krustelē. Vienkārši viņa atnāk. Čau! Tu gan tāda mierīga. Atpušos, gaidīju jūs. Es tāstu, ka tev ar to kubu notika. Šausmas te notika, te viss uz... Reāli tik fake izskatās. Uzgāja gaisā. Tu arī uzsprāga? Jā, tu vienkārši... A ko tu darīji? Tvaiks, nu neko noskatījos. Kā tu varēji nostīties? A ko tu varēji citu darīt? Tad varbūt iesim skatīt. Ja reāli nebūtu šitā tā smieklīgā tā aizmugurē melodija, bet būtu kaut kāda tur melodrāma šajā tūdu, tūdu, tad iztītās. Kas tad tur sprāks? Kubuls uzbrāks? Skatīt, kas tur vispār ir glābjams. Ja vispār ir glābjams. Ja vispār ir glābjams, domāju, tik traki. Nu, es ceru, ka nē. Savādāk traki sāpīgi. Jānis ar Ramonu atbrauc no randiņa, abi divi smaidīgi, laimīgi. Bet ko es pa to laiku? Es te spridzinu māju. Redzi, tur vēl kūp. Vēl kūp? Vēl kūp. Reāli viņa nosvilis. Jā! Pārkusus ir. Jēzi. Vismaz nomierni. Jē, bāli. Vajadzēja šitā te. Nā, tas, kad viesundams vismaz ir palicis atsāls. Kam negadās tomēr? Bet labi, kad ir rezerves varianti visādi. Ja ir jātaisa, tad ir jātaisa. Nu, ko tur darīs? Nu, Jāni. Kā tev sokas? Man? Īstībā sokas? Kā tev sokas? Tev viss tās dirsa no rokas. Es nezinu. Es domāju, būs atskaiti. Sokas diezgan labi. Līdz situācija būs novērsta. Nu, tā kāds viņš varonis izrādās. Jānis kā jau... Ak, Dievs! Pat tā. Un šitā viņa iztās viss tā kā viskrūtāk apķērbos. Nu, tu saki, ka tu esi gatavs. Nē! Nevar to jāsapāt. Pagaidīt to labi. Ok, labi. Tas gatavs? Nē, bet reāli šitie iztās tā kā reāli varētu būt pāris ļoti... Viņi tā kā ļoti
izstāsti, nu, ka varētu derēt viens otram. Jā. Kas tur notikās? Tas ir gaisa balons no LV? Šitādu var nopirkt Elvīti? Ej, tu nojas novieni! Jebal, Elvī! For a year now I've been waiting. Oh! Labais! Ej, tu nojas! Wow! Tas bija skaisti, tas bija vienkārši tāds... Nu, to es galīgi negaidīju. Super, tu man reāli pārsteidz. Pārsteigt mani nebūtu bijis, teiksim, tā viegli, bet tas Krišjānim noteikti izdevās. Noteikti. Kas par reklāmu? Kur ir brīvas sirdis, tur sākās attiecības? Tāda nu bija šī dieniņa mūsu saimnieku sētās. Kā klāsies saimniekiem? Turpmāk skatāmies nākamajā epizodē. Līdz nākamajai reizei. Kas ir? Čiuril! Kas tādas esat? Tēles laikā jūs varat tās man izmantot jebkurā brīdī. Izvēle galīgi nav viegla. Viņam man ir jāmīl tādu, kāda es esmu. Jo es nāku no Krasovas. Un mēs visas tādas tur esam, jūs sapratat? Tā kā jā. Paldies, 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 paldies. Paldies, ka skatījies šajā vakarā. Paldies, paldies tev, Inter, ka tu tik daudz rakstīji. Paldies tieši tev, uj, kas notagās. Un līdz nākamajai nedēļai, jā, līdz nākamajai nedēļai, kas būs X-faktors, gan jau X-faktors būs pirmdienā, kā vienmēr. Tā kā jā, paldies, ka biji šajā vakarā kopā ar manīm. Skaties, neaizmirst piesakot gan šeit, gan arī visur citur. Un atā, atā, līdz nākamajai nedēļai. Atā.